Labs vakars ceturtdienā! Vai tiešām Valmierā notikusi apšaude un kas tad īsti pilsētā norisinājās naktī uz 31. jūliju? To skaidrosim šovakar raidījumā ikdiena. Dosimies arī skatīt, kā dalībniekiem un manai kolēģei veicās Latvijas čempionātā ugunsdzēsības sportā. Un šovakar arī iedvesmojošs stāsts par atgriešanos dzimtenē pēc vairākiem ārvalstīs pavadītiem gadiem. Apšaude, motociklistu izklaides vai militāras mācības. Kas īsti notika Valmierā naktī uz 31. jūliju, kad vairāki vietējie iedzīvotāji dzirdējuši šāvieniem līdzīgus trokšņus, pat laban par notikušo ir dažādas versijas un arī kārtības sargi veic izmeklēšanu, aicinot atsaukties acu lieciniekus. Vairāk valmierieši ziņo, ka naktī uz trešdienu šeit, autoosts Afidu un arī citviet pilsētā, iespējams notikusi apšaude, nu vismaz viņi dzirdējuši šāvieniem līdzīgus trokšus, kas bijuši diezgan ilgi un daudz. Es varu apstiprināt to, ka šāda informācija par šāvieniem līdzīgiem trokšņiem valsts policijā Valmieras iecirknī tika saņemta. Un šī informācija tika saņemta gan telefoniski no cilvēka, gan arī policijas darbinieki paši šos te trokšņus dzirdēja un tad attiecīgi arī reaģēja, apsekojot šīs te vietas, kur šie te trokšņi tā kā bija dzirdēti. Nu, apsekošanas rezultātā, protams, apsekojot šīs te teritorijas, aizdomīgs personas, aizdomīgi transporta līdzekļi vai kaut kādas citas, teiksim, tādas lietas, kas varētu noskaidrot, kas tur ir noticis, nu netika konstatēts. Interneta medijos valmierieši pauž dažādas versijas par notikušo. Daļa uzskata, ka vainojami motociklisti, citi raksta, ka naktī uz trešdienu Valmierā manījuši aizdomīgas auto un šāviens dzirdējuši daudz vietu pilsētā. Melns Grand Cherokee braukāja apkārt, spaidīja akceleratoru, kāds puišelis priecājās par motoru rēkoņu. Vaveru laukumā viņi arī bija, ap pusvieniem, un motocikli tie noteikti nebija, jo pa logu skaidri bija redzams auto un vairāki cilvēki. Stacijas ielā bija ļoti skaļa šāvien, likās kāds iet un šauj visus nost. Nezinu, kas notika 31. jūlija vakarā, bet 27. jūlija vakarā bija dzirdami 6 līdz 7 šāvieni Baložu ielas 13. rajonā, pie kam 4 šāviens pēc kārtas nevar izdarīt ar bīsi. Es dzirdēju šāvienus 20 pāri vieniem, bet tas bija pie Jāņu parku un arī šāvieni bija diezgan gari un daudz. Šāviens ap vieniem naktī dzirdēja arī valmierēta Svetlāna Gulbe. Sākumā viņa domāja, ka kādai automašīnai uzsprāgusi riepa, taču pēc brīža, kad šāvieniem līdzīgie trokšņi kļuva arvien biežāk un skaļāki, sieviete piegāja pie loga. Es paveru aizkaru vaļā un skatos, brauc mašīna. Brauc mašīna ar atvertiem logiem, tepat mums pie vecā pasta tajā. Jā. Un tad viņi nobrauca garam un tad izšāva man priekšmāja, tur uz koka pusi šāva un tad nobrauca gar manu logu, gan bija bails, jo es nezinu, ar ko viņi tur šauj. Un šāvien turpinājās līdz šitām te ceļam, līdz pašām beigām. Tie šāvien turpinājās. Un pats galvenais, interesantākais bija, ka viņi iegriezās te pa to apli. Viņi iegriezās te gar manu logu garām. Pašvaldības mašīna aizbrauca lēnītēm uz savu pusi, uz to pusi. Es padomāju, nu kā, ja viņi nedzinās pakaļ, tad varbūt kaut kāda, nu, varbūt kāds filmu. Jā, uzņem. Domāju, nu labi. Bet atkal spraziene turpinājās. Vēl kādu pusstundu. Vai nu bija BMW, vecais modelis, vai nu Audi. Bet man liekas, ka BMW no veciem modeļiem. Man izskatījies, ka tā bija... Nu, jauni puiši bija tur iekšā, jā. Bet ko viņi darīja, tie puiši, to esi redzējāt? Pa logu šāva, jo nāca uguns, tas, vat, kad naktī šauj no lodēm, nāk tas tevai no tas, nu, tas spīd. Iedzīvotājs sniegtā informācija atšķirs, tāpēc arī valsts policijā pat laban grūti izdarīt konkrētus secinājumus.
Kārtības sargi neizslēdz iespēju, ka notikušajā varētu būt vainojami motociklisti, kuri pēdējo nedēļu laikā nakts stundās Valmierā ir īpaši aktīvi, bet tikpat iespējami ir arī versija, ka kāds pilsētā mētājs petardas. Par nopietnu apšaudu ar cietušajiem policijā ziņu nav, pat labam notiek lietas izmeklēšana un kārtības sargi aicina ikvienu aculiecinieku sniegt informāciju par notikušo. Ažiotāži ir un kopīgi pavisam mums šī lieta jāatrisina. Mēs tā kā mēģinām skaidrot šo te laiku posmu, ir vairāk veidu informācijas tātad, un veicot šo te pārbaudu, mums arī katra informācija no iedzīvotājiem būtu svarīga, tāpēc es aicinu visus cilvēkus, kas šajā konkrētajā naktī arī ir atradušies ielās Valmieras pilsētā un var sniegt policijai kaut kādu noderīgu informāciju, kas varētu palīdzēt noskaidrot šo te, kas tie bija pa trokšņiem tātad ziņot. Uz policijas operatīvo tālruņa numuru 110. Santa Baumana, Envats Maskovskas, Vidzemes televīzija. Tātad, ja jums ir kāda policijai noderīga informācija, vai iespējams šo notikumu fiksēs arī video reģistrators, zvaniet pa tālruni 110 vai vēršties tuvākajā policijas iecirknī. Bet raidījuma turpinājumā dodamies uz Latvijas čempionātu ugunsdzēsības sportā, kas šonedēļ aizvadīts Valkā. Kāpšana ar āķkāpnēm mācību turnī vai izvēršanās no motorsūkņa ir vien daži no valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta glābēji ikdienā veicamajiem darbiem. Tos nedaudz pielāgojot sportisku sacensību garam, ir izveidojies ugunsdzēsības sports, kas nevien pārbauda glābēju prasmes un veiklību, bet arī kalpo kā treniņš, turpina Vidzemes televīzijas kolēģi. Apvienojot ugunsdzēsēju darbu un vieglatlētikas elementus, rodas ugunsdzēsības sports. 1937. Gadā notika pirmās oficiālās ugunsdzēsības sporta sacensības. Kopš 2000. Gada notiek Latvijas čempionāts ugunsdzēsības sportā. Šodien tāds aizvadīts arī Vidzemē, Valkā. Nesanāca jau šis, pastīsimies, kā veicās profesionāļiem. Lai gan ugunsdzēsības sportam ir jau vairāku desmitu gadu sena tradīcija, ir bijuši gadi, kad tas nav noticis. Tas skaidrojams ar citiem prioritāriem darbiem. Piemēram, arī pagājušajā gadā čempionāts nenotika plašo meža ugunsgrāku dēļ, bet citkārt glābēji, piedaloties dažādās ugunsdzēsības sporta sacensībās, aizvada arī lielisku treniņu. Mūsu misija ir ne tikai steigties palīdzēt cilvēkiem, kas ir nonākuši nelaimē, bet mēs esam apveltīti ar sportisku entuziasmu un ar vēlmi sevi pilnveidot. Un mums ir ļoti paveicies ar to, ka mums ir tāds profesionālis sporta veids, ugunsdzēsības sports, kurā mēs gandrīz visās disciplīnās ir iekļauti tie elementi, ko mēs ikdienā izmantojam arī strādājot notikumos. Un šīs sacensības ir vērtējums pozitīvi ar to, ka tas ir arī kārtējais brīdis, kad ugunsdzēsēji glābē pilnveido savas prasmes un apliecina to samērā augstā līmenī, redzot to pēc rezultātiem, kad cenšas mērķtiecīgi cenšas cilvēki ik gadu uzlabot savu rezultātu. Ugunsdzēsības sports ir ļoti tehnisks un grūts sporta veids. Glābējiem jāparāda savas spējas četrās ugunsdzēsības sporta disciplīnās, pārvarot 100 metru šķēršļu joslu, kāpjot ar āķkāpnēm mācību turnī, pieveicot 4x 100 metru ugunsdzēsības stafeti un noslēdzošais uzdevums izvēršanās no motorsūkņa. Šajās sacensībās piedalās arī tie, kam šāda veida pārbaudījumi nav ikdiena. Tāpat arī savus spēkus parādīja sievietes pārbaudījumā izvēršanās no motorsūkņa. Visi, kas piedalās ugunsdzēsības sportā, droši vien ir tie cilvēki, kuri mīl savu darbu, mīl būt tātad valsts ugunsdzēsības glābšanas dienas darbinieki un tāpēc arī savu ikdienu un arī ārpus darba laika grib saistīt arī ar ugunsdzēsības tātad tehniku un tā tālāk. Tīpaši mēs sievietes, mums ir tā, ka ikdienā mēs nestrādājam ar šo aprīkojumu. Un tas ir tas gandarījums, bauda, ko mēs gūstam pieskaroties šīm šļūtenēm, šiem tādam motorsūknim darbinot to. Tāpat sieviešu grupu papildināja komanda no Vidzemes reģiona. Jāpiemin, ka viņas arī saņēma pirmo vietu sieviešu grupā. Šogad mums ir nedaudz mainījies komandas sastāvs. Ir meitene, kas startē pirmo reizi, gāja ļoti labi, saglabājām savu līderu pozīciju. Tad vērtējam, ka viss ir izdevies, ko gribējām panākt. Es saprotu, jums arī ikdienā šis nav tas, ar ko jūs ikdienā saskarties, vai ne? Nē. Jā, un tad pa kuru laiku jūs trenējaties? Pa kuru laiku trenējaties šiem sacensībām? Brīvajā laikā trenējamies, brīvdienās visus organizējamies un
Tad mums ir treniņš. Ir jau tas azarts. Jā. Komandas gars kopā visām kaut ko darīt. Nu, un disciplīna jau ir interesanta. Jā. Tas nav kā parasta skriešana vai kas tam līdzīgs. Līdztekus šajā čempionātā uzrādītajiem un fiksētajiem rezultātiem sacensību dalībniekus vērtēja arī Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta bijušais priekšnieks Juris Ļabis, kurš labākajiem dalībniekam piešķir ceļojošo kausu. Viņš arī norāda uz šādu sacensību nepieciešamību, kas jau vien nodar kā treniņš, un piebilst, ka arī pats savulaik ir bijis viens no ugunsdzēsības sporta dalībniekiem. Šis kauss ir iedibināts jau 23 gadus atpakaļ, 1996. Gadā. Mūsu ģimene nolēma, ka sakarā to, ka ar ugunsdzēsības dienestu mūsu ģimene Ļabu dinasti ir saistīts jau no 1905. Gada, 115. Gada, mēs iedibinājam šo ģimenes kausu. Un katru gadu šo ģimenes kausu pasniedzam labākajam Latvijas sportistam, par sasniegumam gada garumā. Savas līderpozīcijas ugunsdzēsības sportā nostiprināja Vidzemes reģiona brigādes Valmieras daļas nodaļas komandieris Oskars Reiziņš, kurš ceļojošo kausu ieguva gan šogad, gan pagājušajā gadā. Viņš ir arī dalībnieks Vidzemes reģiona brigādes komandā, kam arī šī gada čempionāts ir bijis veiksmīgs, iegūstot pirmo vietu. Tas jau ir jau reķinīju 16 gadu riņķīni, tas jau ir jau kā pieredums, ka tev tajā vasarā būs tās sacensības, būs jābrauc, jādarās, nu. Tas jau gan ir, nu, kā es saku, pieredums jau ir jau. Tas ir pozitīvi, mēs satiekam draugus, pieņemsim, no Kuldīgas, no Alsungas, kurus mēs, nu, tā ikdienā nu, vienkārši neredzam, tad mēs sabraucam, mēs cīnamies kopā, tāds draudzīgs konkurents, humoriņš savā starpā, nu, ir patīkami. Tomēr šāda veida pasākuma arī liek domāt ne tikai par pašu glābēju sagatavotību, bet arī par glābšanas dienestu nodrošinājumu. Latviešu čempionātu apmeklēja arī iekšlietu ministrs Sandis Ģirķens, kurš arī norāda, ka arī valsts līmenī ir jādomā par to, kā uzlabot glābšanas dienestu apstākļus. Ir jāturpina programma, ugunsdzēsējiem aktuālās lietas ir transports, formas, kā arī jāsakārto infrastruktūra. Nākamā budžeta ietvaros mēs vēlētos panākt, lai mums piešķirt katru gadu 10 miljonus eiro, lai mēs varētu iepirkt jaunus transporta līdzekļus, viennozīmīgi arī meklēsim finansējumu ugunsdzēsēju depo sakārtošanai un primāri arī gaidīsim jaunās formas. Jāpiemin, ka laikā, kad Valkā notika Latvijas čempionāts ugunsdzēsības sportā, protams, savās daļās palika dežūrējoši glābēji. Un tieši tāpat kā glābējiem treniņi notiek viņu brīvajā laikā, tā arī piedalīšanās šāda veida sacensībās ir viņu izvēle, kas uzlabo viņu profesionālās iemaņas. Ilanda Bražinska, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija. Kā tas ir atgriezties Latvijā pēc ilgāka laika, kas pavadīts strādājot vai mācoties ārzemēs, kas ļaus pieņemt šādu lēmumu un cik viegli bijis to īstenot? Šādā pieredzē bija aicināti dalīties vairāki valmierieši stāstu un sarunu vakarā ar pasaules pieredzi Valmierā. Viņu vidū ir kādreizējā alūksniete Zanda Lapsa, kas, vēl dzīvojot Anglijā, pieteicās Valmieras pašvaldības izsludinātajā pilsētas galvenā arhitekta vakancei un nu pēc 10 prombūtnes gadiem atkal atgriezusies dzimtenē. Zanda Lapsa uz Angliju devās 2009. Gadā, lai studētu arhitektūru Nottinghamas universitātē. Tas bijis liels izaicinājums. Studijas bijušas gan sarežģītas un intensīvas, gadu pabūts arī praksē Holandē, Rotterdamā. Zanda stāsta mācoties un paralēli arī strādājot, laiks paskrējas ātri, tolaik pat nav bijis laika plānot, ko darīt tālāk. Līdz brīdim, kad pasaulē nācas dēliņš un ģimene no Londonas pārcēlusies uz mierīgāku pilsētu valsts vidienē. Lesteras pieredze bija arī ļoti interesanti un vispār tā kopumā un pasīdzēties atpakaļ, man liekas, ka man kaut kādā veidā ir paveicies ar to, ka ik pa diviem gadiem man ir tāds kā pakāpiens augstāk, un katru gadu bija sajūta, ka es tomēr ar kaut ko sevi tā kā pilnveidoju, uzliekot sev jaunus tā kā izaicinājumus un ar mērķi neapstāties un iet uz priekšu. Un jā, un tad 2018. Gada Ziemassvētkos bija kaut kādā veidā, man mamma atsūta e-pastu ar tā kā darba piedāvājumu, kad Latvijā ir Valmiera konkrēti meklē darbu darbinieku arhitektūrā. Zanda stāsta laiku pa laikam jau pirms tām ģimenē spriests vai atgriezties Latvijā, ir īpaši Brexit kontekstā. Bija sajūta, kad briest kaut kādas izmaiņas arī valstiskā
mērogā. Līdz ar to likās piemērots laiks arī apsvērt, tad, ko mēs gribam, vai mēs tiešām gribam pilnībā nobāzēties un palikt uz dzīvi Anglijā, vai varbūt ir iespēja arī atgriezties. Un šis ēpas bija viens no tiem, kas lika aizdomāties, ka Latvijā tomēr ir darbs, un arī pat manā profesijā, jo ļoti bieži tika dzirdēt dažādi komentāri un viedokļi par to, ka, nu, ja jau man ir arī arhitektūras izglītība Anglijā, ka tomēr tas lidojums un radošums un apjomi, kādi ir arhitektūrā iespējami realizēt, ir, nu, nekad arī varbūt nebūs tādi, kā ir Latvijā iespējams. Tiesa darba apjomu, kā Valmieras pilsētas galvenajai arhitektei, par mazu nenosaukt. Jādomā arī par globālākām jau problēmām un par stratēģijām, par pilsētas kopējo izskatu un identitāti. Līdz ar to tas arī ir tas, kas man ir gan biedē, gan arī izaicina un liekas ļoti aizraujoši vienlaicīgi. Ir ļoti darbīga darba nedēļa un vēl aktīvāka nedēļas nogale. Nav laika atkal nepadomāt, ne apsēsties. Viss vienā tādā ļoti intensīvā ritenī atkal turpinās, bet ļoti pozitīvi tas liekas šobrīd. Un no tā arī var iegūt daudz jaunu emociju. Zanda atzīst pozitīvi, ka darba devējs līdzējas gan ar bērnu dārzu nodrošināšanu dēlam, arī dzīves vieta atrast Valmieras īres namos. Vīrs šobrīd attīst savu biznesu auto nozarē. Viņa vērtē šo gadu laikā, kamēr bijusi prom no Latvijas, ļoti daudz, kas šeit ir mainījies un attīstījies. Un šis ir arī viens no mērķiem, rīkojot stāstu un sarunu vakarus ar pasaules pieredzi Valmierā. Parādīt arī to, ka pilsētā šeit ir iespējas, ka šeit var labi dzīvot, labi strādāt, atrast labu darbu, un kad šeit arī ir veiksmīgi iekļauties ar tādu pasaules elpu, un tas tiek tā kā novērtēts, un tur ir daudz iespējas, jā, to Valmierā īstenot ne tikai Rīgā vai kādā citā no lielajām Latvijas pilsētām vai kaut kur citur. Līga vecā stāsta, ka Valmieras pašvaldībā pievēršoties darbam ar emigrācijas jautājumiem jau pirmajā mēnesī interesi par iespējām atgriezties izrādījuši ap 30 cilvēku, kas šobrīd mīt Anglijā. Irijā, arī ASV. No tiem šobrīd atgriezušies divi, un līdz gada beigām to plāno izdarīt vēl vismaz 4 ārvalstīs dzīvojošie. Mums katrs cilvēks ir vajadzīgs, un Valmierai tas ir ļoti būtiski, jo mums darba vieta ir vairāk nekā to cilvēku, kas var strādāt. Un līdz ar to tās iespējas, kas šobrīd ir arī attālināts strādāt, un vēl daudz lietas, kad šeit ir, nu, šeit ir vieta un vide, kur gaida cilvēkus. Un kur viņiem ir, nu, jauka darba un dzīves vide. Tāpat jūtams darbs, ko jau kopš pagājušā gada veic reģionālajie emigrācijas koordinatori, skaidrojot un sniedzot atbildes uz dažādiem praktiskas dabas jautājumiem. Arī Vidzemes koordinatori vērtē, ka cilvēki ir sapratuši, kādu palīdzību viņi var sniegt, un pērnēs sākto emigrācijas projektu var saukt par veiksmīgu. Cilvēki nepieņem šo lēmumu vienā dienā un ļoti ātri, pat ne mēnešu laikā, jo šobrīd šovasar atgriež tie, kuri interesējas un domāja pagājušo gadu. Un savukārt atkal tie, kas jau šogad ir mazāk tie, kuri domā, ka šogad viņi atbrauks, bet viņi plāno par nākamu gadu, aiznākamu gadu par šīm lietām. Un dažas kā viens arī klients man teica, viņi jau vairākus gadus jau plāno, bet viņiem draugi stāsta šeit Latvijā. Situācija ir uzlabojusies, kad ir lielāks algas, lielāks iespējas, bet viņam ir tāda nedrošība un neticība. Viņš pirms 10 gadiem ir aizbraucis, vai tiešām tas ir mainījies. Tad cilvēkiem ir šīs, nu, bažas nedrošība, vai nebūs atkal jādodas atpakaļ. Stāstu un sarunu vakaru Valmierā rīkoja Vidzemes plānošanas reģions, biedrība ar pasaules pieredzi Latvijā un Valmieras attīstības aģentūra. Plānots, ka nākamā šāda tikšanās notiks oktobrī. Bet raidījuma turpinājumā ceļojums tēlos un laikā. Dosimies uz Madonu, ielūkoties tēlnieka Oļega Skarājņa piemiņas izstādē Nesalaustais, kas Madonas novadpētniecības un mākslas muzejā būs skatāma līdz pat septembrim. Salaspils memoriālais ansamblis, Blaumiņa piemineklis Brakos, piemiņas zīme pirmajai latviešu teātri izrādē Rīgā Kronvalda parkā. Tie ir tikai daži no izcilā tēlnieka Oļega Skarājņa darbiem, kuram veltītā izstāde Nesalaustais, nu pat atklāta māksliniekam tuvajā Madonas pusē. Es esmu sajūsmā par to, ka beidzot ir šī izstāde veltījums tomēr Oļega vecākiem.
jo tie ir cēlušies no līderes. Un māmiņa, Oleg māmiņa atgriezās no Krievijas un tā guļ līderes kapos, Oleg piemineklis tur ir. Mēs esam priecīgi, ka mēs esam apsiemojuši un atcerējušies šo dzimtu. Zīmīga un svarīga personība, kura varbūt ir palikusi ēnā, vismaz dzīves nogalē, un ļoti svarīgs darbs paveikusi. Un savā vienkāršībā ir spējis atstāt ļoti lielu mantojumu nākamām paaudzēm. Mēs viņu gribam uzskatīt par mūsu novadnieku, lai arī dzimis Krievijā, viņā vecāki ir nākuši no līderes puses. Un līdz ar to mēs tā labprāt lepojamies ar tiem cilvēkiem, kas ir devuši to devumu mākslā, devuši kultūras un mākslas dzīvē gan Latvijā, gan faktiski arī ārpus Latvijas robežām. Kad es ienācu izstādē, pirmkārt mani pārņem emocijas, būtiski piemetās zosādi, ja? Ne jau tāpēc, ka te ir augsts, bet tāpēc, ka aiz katra, ko es ieraugu, es redzu visu tās emocijas, kas tur ir. Izstādē ir ļoti tāda emocionāla parāda Oļegs Karaina, teiksim, nu, tāpēc būtības, ja? Jo aiz mākslas darba jau stāv cilvēks, ja? Un mākslas darbs atspoguļo cilvēku. Un tas teiciens nesalaustais ļoti labi raksturo gan Oļegu, gan arī šo izstādi, ja? Viņa tēvs. Kopš mazotnes Krievijā dzimušajam latviešu izcelsmes māksliniekam nav bijuši labvēlīgi dzīves apstākļi. Karš, izdzīvošana, apcietinājums, izsūtījums, nemitīga pārvešana no viena lēģera uz otru, dienests, toties iegūta prasme nepadoties un izturēt. Ir kā Krievijā dzīves, ja? Bet viņš tāds kārtīgs vidzemnieks ar darbu pie tādēra, ja? Bez tādām kaut kādām negatīvām īpašībām, teiksim, kā skaudība, kad es esmu labāks nekā citi un tam līdzīgi. Viņš tāds pieticīgs bija, ja? Bet arī jaunībā, protams, bohēmisks bija, ja? Jo bohēmi jau piedara arī pie mākslas. Viņš neprasīja no dzīves daudz, ja? Bet viņš to savu sāpi, ko viņš bija uzkrājis mūža galā, jo viņam mūža tas ļoti grūts bija, viņš tomēr izlika taisa mākslas darbos. Šī izstāde ļoti labi un uzskatām parāda šos te tēlniecības darbus. Ļoti daudz ir ģipša atlējumu, ļoti daudz ir šo te skiču, jo mēs dzīvos pieminekļus nevaram atvest, tie ir smagi, tie ir savās vietās jau atrodas. Un tad tas, ko izdarīja mūsu mākslas nodaļas vadītāja Elīna Krupko, tātad kopā ar Skaraiņa kundzi veidoja, atlasīja šos materiālus, atlasīja mīļākos darbus, lai tiešām Skaraiņa tēlniecības darbi tiek parādīti plašā amplitūdā. Māksla bija Oļega Skaraiņa darbs un dzīve, vienmēr nedalīta harmoniska vienība, iekšējas nepieciešamības radīta sava laika un vides atspulks, kur allaž līdzās viņa dzīves biedra Irēna. Viņš bija tik vienkāršs cilvēks, ka nekad nevarētu pateikt, ka viņš ir tik liels tēlnieks. Un tikai tagad, kad jau viņa vairs nav, es to sāku saprast pa īstam, ja? Jo viņš man vienmēr bija viens vienkārši cilvēks blakām. Ja? Nu, es redzēju, ka viņš strādā, bet tagad šajā brīnišķīgajā telpā es redzu, cik skaisti viņa dar, cik skaisti. Es esmu lepna par Olegu. Tā kā es apsveicu jūs vidzemnieks ar Olegu Skaraini. Ko jūs tagad esat atkal atklājuši pa jauni. Lai sajustu Latvijas monumentālās tēlniecības stūrakmens Oļega Skaraiņa nesalausto un spītīgo dzīves garu, ik viens tiek aicināts apmeklēt Madonas notpētniecības un mākslas muzeju, kur izstāde nesalaustais būs skatāma līdz 8. septembrim. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija. Ar šo vēstu no jums skatītāji arī atvedos, lai patīkams vakars kopā ar kanālu RTV un uz tikšanos jau rītvakar. Atā!